Re! Viss ēters ir te! Šodien notika desmitās un šosezona pēdējās pilsētas pļavas ierīkošana Rīgā. Tā ir daļa no pilsētas pļavu projekta, kas turpinās jau otro gadu. Latvijas dabas fonda un Rīgas domes, kā arī apkaimju biedrību kopīgi īstenotā projekta mērķis ir padarīt veselīgāku pilsētas ekosistēmu. Kā veicies talceniekiem stāstīja Kozins. Arī rīdzinieki ir pelnījuši dabas daudzveidību, tāpēc šeit, pašā pilsētas centrā pie Daugavas, tiks ierīkota pilsētas pļava. Ar nelielu pacietību un pienācīgu kopšanu šī mazā zālīte kādreiz taps par skaistu pļavas puķi. Būs tāda zālāja, kas nav jāpļauj, kā tradicionāli ļoti bieži pļauj un tērē resursus zālāja kopšanai. Gunta Briedi ir viena no brīvprātīgajām, kas svētdienas priekšpusdienā kopā ar domubiedriem upurē savu brīvo laiku, lai pilsētas ekosistēma kļūtu daudzveidīgāka. Viņi grābj un sēj, kamēr apkārt pilsētā turpinās tās ierastais dzīves ritējums. Šajā sezonā paveikts ir daudz un ir gājis raibi, vērtē pilsētas pļauva projekta ieviesēja un autore Rūta Sniedze Kritālova. Ir bijuši talkas, kur ir ļoti, ļoti daudz sapulcējušies, tā teikt, interesanti. Ir arī tur, kur atnāk, teiksim, viens, bet tas ir tik šausmīgi forši un jauki, ka vienalgas cilvēki seko tam procesam līdzi, un viņi grib tajos visos, tā teikt, piedalīties, jo tā ir, tā lieta, ko mēs varam izdarīt pilsētā. Reizēm no rīdzniekiem izskan kritika par pilsētas pļavām. Tā ir par viņu prātu pļavu nolaisto izskatu. Rūta Sniedze Kritālova tam nepiekrīt. Tajās vietās, kur varbūt tās vajadzētu apsaimniekošanu veikt pēc viena plāna, tas ir kaut kādā veidā īstenojies nedaudz savādāk. Un tomēr es galīgi negribētu tā piekrist, ka tās kļūs nolaistākas teritorijas. Botāniķi stāsta, ka pļauva veidošana ir darbietilpīgs process, kur ātru rezultātu nav. Daži savvaļas augi sāk ziedēt tikai 3 gadus pēc to iesēšanas, tāpēc pilsētas pļavas ir pareizi jākopi. Sniedzes Kritālovas skatījumā pļava būtu jāpļauj 2 reizes sezonas laikā, vasaras sākumā un beigās. Kopumā šoruden Rīgā ir izveidotas 10 šādas pļavas. Ilja Kozins, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.